sirsniņu. Un nu vēl pie sirsniņā. 10 sekundes. Tālāk Sokolovs aizsakaidot Kozņaks. Jāsāskatīties no sirsniņā. Mirsi, saugais, Kozņaks, pustālais metiens. Precīzi! Augstas Rīgais Jāris Kozņaks ar pustālo metienu. Izsirdsvādībā saukmā. Esmu spēlējis ar Jānu Kozņaku vairāk sezonas kopā. VPLS VA komandā. Patiešām ar nerviem Jāni viss ir kārtībā. Ļoti augstisnīgs metiens. Skaties atkārtojumā un jāuztais arī Oskars Virsis. Ļoti labi piespēlē. Atgriežās komandas laukumā, mums jau šobrīd nogādāt Jermānavu rīcībā un var sākt izspēlēt kombināciju jūru. Paliekam Laksa, pustālais metiens, precīzi! Jānis Laksa, labākais pustālais metiens! Aldars Lauks basketbola līgā! Vai vēl kādam ir kādi jautājumi? Klausieties jūru vai, bet arī tas vēl nav viss! 0,9 sekundes jāspēlē, minūtes pārtraukums jākapilī. Episka Aldars Lauks basketbola līgas spēle, bet paskatāties kā spējas, tas ir Mārtiņš Laks, protams, Mikus Sokolovs. Aizstrās aiz aizsaga. Arī Gromovs jāuzslavē labi pielika aizsaga, lai šādu Laksu varētu atbrīvoties. Un vēlreiz šis mediens, kas lika eksplodēt tribīrēm. Šeit Jūrmalnieku mājas zālē 0,9 sekundes. Daudz variantu jēkpiliešiem nav. Jāspēlē uz grozu apakšu, jāmēģina šis saucamais tipin. Ja nav obligāti jāspēlē uz grozu apakšu, nav vien pieskārē netiens, lai mums piedod tam palabošajiem. Mazāk par 0,4 sekundēm, kad ir pieskārē netiens. Tā saucamais catch and shoot metiens šeit var būt normāls saņem un met metiens. Kad tā ziņā driblēt vai kaut ko citu domāt, Jēkabpils gan vairs nevar atļauties, bet šeit vēl un vēl redzam šo Mārtiņu Laksas pustālo metienu. Viss spēles runāja par to, ka viņš ir lieliski šajā elementā un Mārtiņš Laks nepieviņš. Bet varbūt tas arī vēl nav viss. Pagaidām šī spēle NBA cienīgi pēc sižeta. Endie izšķirošie metieni. Un redzēsim, vai Ārņa Veselgaru komandai Mārtiņš Laks metiens būs atnesis uzvaru. 0,9 sekundes jāspēlē. Bumpi Jēkabpils. Sokolovs gatavs pievadīt spēlē. Skatāmies, ko uzīmēs ar mūsu laiku. Tieši nogādā Bumpi Jēkabpilsu rīcībā var uzsākt kombinācijas izspēles. Taylor tik spēlēs grozu apakšu. Divi punkti grozā! Kā nospēlēt? Konkrētisams! Fantastiskākā spēle Aldars Lauks basketbola līgā šajā sezonā. Nenormāli monstruāls beigas. Es eju Raimond medīt kādus interviju. Tu pabeidz. Komentē. Pazūt pie blokiem Jēkabpili. Es vēl redzu Jūrmalnieku aizsardzību. Vēl redz, ka mēs atkārtojam šo epizodu Sokolovs ar bumbu. Netiek līdz ausēs savam sadzimiem Tayloram. Un izdodās realizēt šo mans jau pieminēto catch and tipinu, jeb catch and shoot šajā garībā sauc, ko tu gribi angļu valodā. Viens pieskāries bumbai, tādēļ momentālu raidīt grozā un ar vienu bumbu pārsu ar 70-69 izdodas šajā cīņā, pirmajā ceturtajā fināla cīņā izcīnīt uzvaru tieši Jēkabpils komandai.